Ja, komm mal, du musst es schon schütteln, dann bei Gott, komm mal, ich bin jetzt zu dir, ich bin Gott, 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 das ir pirmais, ko es pasāju. Tēmē saka, mēs sensoriem jau ļoti ilgīgi, ja tu ir tumšāk, gaišāk, tāpēc ir pārši, ka visi aizstāja žalūdzi, un cietu, es man kopies. Jā, ka vīgens gudrinieks, kurš izdomāja žuļīties, viņš bija viņas bagāku padarījis. Jūs kaut tā mēģinājāt? Nē, esat mēģinājis? Interesanti. Vai viens ir pamēģināt? Labi, es jau uzliek jums pazīmēt. Jā, jā, ir labi. Es pamēģināju. Un jā, viņa līnijas sekotāja, tad jau bija tāda uzlikuša milzīga un gudari, kas griežas un vēl klāt, vēl pie zemes tās piešas. Kaut kādu lietu, un tur bija. Piesūcējumi, jā. Piesūcējumi, es teiktu, anžīros kaut kas tad būtu tādais. Jā, iespējams. Apakšā jau iegriežu smagu tādu 300 gramīgu disku. Faktis, ka viņš ir neatgāžies. Jo tiem lietuviešiem, kaut kas sekundes. Un labākais laiks, ko latviešai teikt, ne tad 11, ne tad 13. Jā, ļoti.